Metamorfoze. Ēterā Daiga Kaša un laikmetīgās kristīgās mūzikas izlase. Piekdienās, pulksten 10:00 vakarā, Radio Marija Latvija. Esiet sveicināti, dargie Radio Marija klausītāji! Ēterā ar jums kopā Daiga Kaša un laikmetīgā slavēšanas mūzika no visas pasaules. Vēlos iesākt ar Jesus Culture Come Away, jeb nāc man līdzi. Kungs saka, nāc, atliec visu, kas vairs nevar gaidīt, visu, kas sāp, liek uztraukties. Es mīlu tevi, es vēlos tevi vest uz mūsu noslēpumu salu, uz oāzi tūkstneša vidū. Nāc, nekad nav par vēlu. Man ir labi nodomi un plāni attiecībā uz tevi, uz mums. Tas būs brīnišķīgi, galvu reibinoši. Mana klātbūtne tevī plūdīs pāri malām. Nāc, nebaidies, paļaujies. Atver savu sirdi un ielaid mani. Sing it open.
Open up your heart and let me in. Oh, he sings to you. Open up your heart and let me in. Open up your heart and let me in. The King of Glory, we come in, we sing. Open up your heart over America, over this nation, over our cities, God. We sing, we proclaim. Open up your heart and let me in. The nations of the world would open up their hearts to the King of Glory. We invite you. We invite you. That you can have your way. You can have your way. You can have your way. Oh, sing it, open up. Visas pasaules tautas un nācijas slavēs to kungu un teiks viņa vārdu. Cik brīnišķīgs apsolījums, ko pasludināja mūziķi no Jesus Culture. Ticēsim un pasludināsim arī mēs. Savukārt, mūziķu apvienība Hillsong United dziesmā Prince of Peace, jeb miera ķēniņš, dzied. Pašķeļot tumsu, nākot vētrai un cīņai cauri, manas acis sastapās ar tavējām. Negaisa debesis aizturēja elpu. Spošs kā saule, saminot manas lielākās bailes, visas pasaules miera princis iekaroja manu sirdi. Tu vienmēr esi tur bijis, un tu dzirdi manu lūkšanu. Tava mīlestība mani ieskauj, kad domas ceļ karu, kad nakts stindzinošā balss izkliedz bailes, tava balss ir spēcīgāka. Lai nāk pagurums vai nāve, Dievs, es zinu, tava gaisma mani satiks tieši tur, kur esmu vājš. Tavā gaismā esmu mierināts. Tavā gaismā esmu žēlastībā. Kad bailes klauvēs pie sirdsapziņas, tu būsi mans sargs. Kad diena dzemdēs bēdas, tu ieskausi manu sirdi. Lai nāk vētra vai cīņa, kungs, es zinu,
atkal un atkal. Tavs miers mani satiks tur, kur esmu vājš. Esi klusa mana dvēsele. Un zini, ka viņš ir Dievs. Nebaidies ļauna, jo es zinu, kungs ir šeit. Un viņš dzirdēja manu lūkšanu. Of peace came broken to my heart.
Savu dzīvi tu atdevi tagad piederu tev, tagad piederu tev. Mani mazgāji, prieku dāvāji, tagad dzīvoju tev. Tikko izskanēja Elīnas Buces kompozīcija Tu mīli tā. Mēs patiesi neaptveram, ka Dieva mīlestība nav iespējams ierāmēt vai izmērīt. Viņš mūs pazīst tā, kā paši sevi vēl nepazīstam. Ka viņa žēlistībā sakām arvien vairāk jā viņa mīlestībai un patiesībai. Turpinājumā dziedās kāda īpaša slavētāja no Pēteles mūziķu un mākslinieku apvienības. Vārdā Amanda Cook. Amanda dzied, tu pārraksti mūsu pagātnes
ar savām svētajām asinīm. Tev nepaliek nepamanīts, ne stūrīts, neviena rindiņa. Kad mēs paraudzīsimies atpakaļ, viss, ko redzēsim, būs tikai tava laipnība, kur izdzied uz mums kā dziesmu. Tu esi mīlestības dievs. Mīlestības, kura ir spēcīgāka par bailēm, par jebkuru sātena iebiedēšanas taktiku. Mēs dziedam visas laipnības dievam. Aleluja, mūsu siržu mīlētājam. Mēs dziedam un slavējam tevi kopā ar debes pulku koriem. Spožā rīta zvaigzne, tavas acis kvālo kā uguns. Liesmojot kā saule, tu esi mūsu ilgu piepildījums. Klausīsimies Amanda Cook dziesmā Hallelujah.
Amerikāņu dziedātāja Carrie Job savā dziesmā Forever vienmēr pagodina augšām celšos Jēzu. Viņa lūdz šādu lūkšanu. Es mīlu krustu. Es apbrīnoju šo notikumu. Tas, ka Jēzus nomira pie krusta, nozīmē, mēs ar drosmi drīkstam nākt kunga priekšā, jo tad, kad priekškars pārplīs uz pusēm, tas deva mums šo ieeju, šo mirkli, brīžus, kur dēļ ir vērts dzīvot. Viņu klātbūtne nāk un mūs apņem. Vai mums nebūtu nebeidzami jāpateicas par Jēzu, par to cenu, kuru viņš maksāja pie krusta, lai apklātu mūsu grēkus, dāvājot žēlstību? Bet pāri visam, es nespēju beigt brīnīties par to, ka viņš vēlējās mūs. Viņš grib mūs, viņš vēlas būt kopā ar mums. Pateicies kungam par krustu. Šajā brīdī pavadi kādu brītiņu lūkšanā. Pateicies. Jēzu, neviens tev nelīdzinās. Mēs vēlamies tev tuvoties. Mēs mīlam tavu klātbūtni. Mēs mīlam tevi. Jesus died on the cross. It meant we could come before him with boldness, because when that veil was torn in two, it gives us this access. It gives us this moment, these moments that we live for, that his presence comes and hovers and we can feel it. Aren't you so thankful for Jesus? Aren't you so thankful for the price that he paid on the cross? To pay for our sin and give us mercy and grace. But more than that, I love that he wanted us. He wants us. He loves to be with us. Will you lift your hands for a moment? I just want you to tune into that for a moment of just saying, God, I thank you for the cross. No one like you, Jesus. Thank you, Lord. We press into you tonight, Lord. We love your presence. We love you. We love you. Thank you.
Viņa pilnīgā mīlestība nav uzvarama. Nāve, kur ir tavs dzelonis? Mūsu augšām celtais ķēniņš ir atstājis tevi sakautu. Tu esi uzvarēta. Viņš ir dzīvs, un mūsu sirdis iemīlējās viņā. Par mūsu lūpām skan aleluja Jēram, kas uzvarējis pasauli. Mūžam pagodināts, mūžam paaugstināts, mūžam dzīves.
katrs lāss ir salausts. Šajā vietā valda dziedināšana. Tavas sirds dziedināšana. Visas godības kungs, mēs tevi pielūdzam. Mēs mīlam tevi, Jēzu. Tā Kerry Job dziedāja tikko izskanējušajā kompozīcijā Forever. Mīļie radio klausītāji, no jums atvedos es, Daiga. Paldies, ka bijāt kopā ar mani lūkšanā šajā stundā, lai kungs jūs bagātīgi svētī un apklāj. Uz tikšanos! Metamorfoze. Ēterā Daiga Kaša un laikmetīgās kristīgās mūzikas izlase. Piekdienās, 10:00 vakarā, Radio Marija, Latvija.